Filma ir par laiku un par to, kas noticis ar mums. Tā par savu jaunāko dokumentālo filmu saka režisore Dzintra Gekka. Šīs atmiņas vairāk vajadzīgas nevis man, bet gan jaunākajai paudzei. Tā dzīst filmas dokumentālā Varoņa māte. Starptautiskā kinofóruma Arsenāls Baltijas filmu skatē notikusi Dzintras Gekkas dokumentālā kinodarba Gvido zvaigzne pirmizrāde. Par jauno filmu Andrejs Volmārs. Filmas scenārija autors Agris Redovičs un režisore Dzintra Gekka uzņēmuši kinodarbu par laiku. Par laiku vairākos līmeņos. Par laiku, ko dokumentē dokumentālā kinooperators. Par laiku, ko apturējusi un saglabājusi kinodokumentālista kamera. Par laiku, kas palicis atmiņā. Un par laiku, ko atšķirīgi uztver dažādas paudzes. Tās pārējās lietas arī, varbūt, ka būtu vairāk bijušas kaut kādas bildes, teiksim, ko mēs kopā daram, jo lielākā daļā, teiksim, tētis ir bijis otrpus kamerai. Tāpēc arī to bilžu ir tik maz un līdz ar to varbūt arī to atmiņu nav tik daudz. Filma nav tikai par Gvido, bet filma ir par viņu laiku, par mums visiem, kas notika ar mums. Dzintra Gekka jau sen savās filmās apliecinājusi perfektu laika un personības izjūtu. Pirms 20 gadiem Gvido zvaigzne sāka sevi pieteikt kā pilntiesīgs Jura Podnieka kinogrupas operators. Lai tajā panāktu atzīšanu, vispirms bija jāiemācās domāšana. Kinokameru taču darbina prāts. Es domāju, tā ir visvarīgākā īpašība operātora un es domāju, tā ir intuīcija. Ja? Tas ir tas, ka tu turi kameru un tu nevis zini, kāpēc, bet ir tas brīdis, ka tu viņu pagriezi te pa labi. Ja? Un pēkšņi šajā kadrā, šajā panorāmā, ja, tev notiek kaut kas tāds, kas, tas ir tas, vai ne, tas, jā. Ja. Grūti bija ar viņu, tādām kaut kādām liderībām, to jau zini, man tāds liderīgāks raksturs ir, ja. Gvido bija šausmīgs, sen tāds būtu precīzs, ko es ņem ar mācību pats nebūdams tāds, ja. Bet viņš bija tāds, viņš ir zvejnieku dēls, viņš vecāk no Rojas nāk, kā tu zini, jau viņa tēvs Rojas ir pas, viņš rojnieks ir. Viņam tāds zvejnieks tas spēks bija. Dokumentālās filmas Gvido zvaigzne pirmizrādi noskatījās arī kinooperatora mamma. Viss tās atmiņas un galu galā man jau viņas nevajag, man viņas ir tāpatās. Bet vajadzīgs jau tas ir visiem tiem, kas paliek. Un, protams, bērniem un bērniem tas ir svarīgi. Mazbērniem, teiksim, ir svarīgi un viņu bērniem varbūt būs svarīgi. Bet, es nedomāju par to vien, es domāju, ka tas ir visai jaunatnei svarīgi. Andrejs Volmārs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.